Čau visiem! Kā jūs teikt jūtaties pēc Valentīna dienas? Ceru, ka esat kārtīgi pavingrojuši kopā ar saviem mīļajiem, bet nu jau ķersimies atkal pie jogas, pie stiepšanās, un šodien turpināsim tēmu, kas bija kājas un dibeni, kas arī aktuāls tēmas ar meitenēm, bet noteikti arī pastrādāsim ar vēderpresi un muguras muskuļiem, ja? Jo, lai sevi varētu turēt taisni, lai vēders izskatītos skaists un ir vajadzīga arī stipra mugura, un tā kā neaizmirstam, ja? Arī muguru trenēt. Ok, iekārtojamies ar saviem paklaiņiem. Sāksim mēs ar jau klasisko kaķa pozu, rokas balstā, plaukstas zem pleciem, jā, kājas turam arī gurnu platumā, arī jāpa pastiepņamies uz augšu un arī zelpa, cik varam, kūkums un ar lāpstiņām pastiepņamies uz augšu. Ja noteikti šo kustību dodam savā elpošanas ritmā, ja ir vēlme vairāk paturēt arī zelpu kūkumu, droši pastiepieties šādi. Ja ieelpa un izelpa. Ja izjūtam kustību, nesteidzamies, iesildamies. Vēl viena reize ieelpa un izelpa. Un atbrīvojamies neitrālā pozīcijā. Pagriežam plaukstus uz iekšu, ja, un ar izelpu mēģinam sēsties atpakaļ. Ja, tuvināt papēžiem sevi un jūtam, kā pastiepjās rokas. Šajās vietās kāds var noteikti apsēsties līdz lejai. Kāds jūt arī lielāku, teiksim, sasprindzinājumu šeit. Kā varam, tā daram, cik zemu varam tik pājam. Ja? Turam 4, 3, 2, lēnām atceļam sevi, izkustinam plaukstas, atpakaļ. Un tad apsēžamies uz papēžiem, ja, un mēģinam sevi atcelt uz pēdu priekšpusēm, noturam sevi taisni. Jūs droši varat balstīt sevi ar rokām, ja jūties stabili, ieliekat plaukstas priekšā namastē. Ja mēģinat papēžus turēt kopā, neizverst pēdas, ja, lai kārtīgāk un precīzāk pastiepjās pēdu priekšpuses, un noturam 4, 3, 2, un lēnām atbrīvojamies, un varam atkal sasvērties uz priekšu un mazliet izapļot pēdas. Ja? Ok, celsimies augšā, pirksgals liekam grīdā un taisnējam kājas. Ja mazliet pamīņājamies, izjūtam kustību, pastiepjamies, ja netiekam līdz grīdai, turamies mazliet uz apakšstilbiem. Ja, un varam abus ceļus turēt sākumā saliektus, iekarnāt rokas alkoņos, galva brīvi krīt uz leju. Un jūtam, kā pieslēdzās gan ikri pastiepjās, gan hamstringi pastiepjās. Ja ar izelpu varam, tad mēģinam, protams, taisnot kājas. Ja, bet lai nav tā, kad jūs taisnojot kājas, jums uzreiz mugura panāk augšā. Tad labāk turam saliektas kājas. Labi, un pēc tam pastiepsimies tālāk. Tātad labais celis saliekts, kreisā kāja taisna, kreisā plauksta grīdā vai uz potītes. Ja, cik zemu varam sevi palaist, tik palaižam. Un labo roku taisnēm uz augšu. Ja, un ir svarīgi tieši noturēt kājas, ja, kad viena ir saliekta. Akcentās šobrīd stiepjās kreisā kāja 4, 3, 2 un samēnam. Tāpat arī otru. Ja saliekt, vai nu plauksta grīdā vai uz apakšstilbu pie potītes. Un cik varam pastiepjamies uz augšu. 4, 3, 2 un atbrīvojamies. Nākam uz paklāja sākumu. Ja, un liksim lielu izklupienu ar labo kāju atpakaļ. Ja, un atbrīvosim ceļgrīdā. Ar ieelpu palaižam kustību līdz galam kājās un tad ceļam rokas augšā. Un nofiksējam sevi. Aizmugurējā pēda vai no spirsgala vai brīva, tas ir kā jums ir ērti ceļu bļodiņai, ja, tā arī noturat. Ja jūs jūtat, ka rokām paliek grūti, liekat sānos, ja jau šobrīd akcenti liekam uz kājām. Un elpojam mierīgi.
Ja ir nepieciešams, jūs varat arī bišķīt panākt uz augšu un ar izelpu vēlreiz iestiept kustību. Un mēģinam neuzraut plecus, ja ķermeņa augšdaļa ir salīdzinoši atbrīvota. 4, 3, 2, lēnām atbrīvojam rokas, pārnesam svaru atpakaļ pirksgals grīdā un mēģinam šoreiz apsēsties uz papēža. Un arī pēc tam pastamies, cik mēs varam ķermeni palaist uz leju. Arī vairāk stiepjamies uz priekšu. Taisnā kāja, kas ir pirksgals, skatās griestos. Un mēģinam sevi ar vēdru vairāk tuvināt augšstilbam. Varētu būt, ka daudziem ir ļoti nērta šī pozīcija pēdai, aizmugurēji. Ja, izpildat, cik varat, ļoti labi skrējējiem, ja, kas skrien krosiņus. Šādi arī pastiepties pēc tam. Un taisnā kāja, kājas aizmuguru labi stiepjās. 4, 3, 2, atkal pārnesam svaru uz priekšu, iekārtojam kājas, kā bija, arī jāpaceļam rokas augšā, liekam aiz muguras un plaukstus kopā, mēģinam arī dēlnu salikt kopā un iestiepjamies atpakaļ. Jā, rokas neatbrīvojās, viņas vairāk stiepjās uz papēdi, krūškurus pilnībā atverās, jā, atkal pleci ir atbrīvoti, jā, mēģinam pārlieku nesasprinzināt ķermeņa augšdaļu, tā lai elpa tā kā turpinās būt mierīga. Jā, un atkal izjūtam kustību. 4, 3, 2, lēnām atbrīvojam rokas lejā un teikt mazliet dinamiski papildīsim kustību. Mēģinam iztaisnot aizmugurējo kāju, jāpa lejā. Un arī zelpu taisnojam priekšējo kāju, pirksgalu pagaidām ceļam augšā, aizmugurējo papēdi stumjam grīdā. Jāpa lejā un izelpa. Jāpa un izelpa. Ja, protams, priekšējo kāju, ja nevaram iztaisnot nekās, viņu var palikt saliekta. Tāpat tās notiek stiepšanās process. Vēl 2. Arī zelpa. Vēl 1. Jā, un paliekam un priekšējo pēdu atbrīvojam grīdā. Jā, un cik varam sevi paturam. Jā, jo zemāk sevi ar ķermeni dabonam, protams, jo būs tā kā intensīvāka stiepšanās, bet nevajag arī pārspīlēt. Jūtat, ka nevarat pēlpot. Pie kādas kustības izpildes, tad noteikti paņemat vieglāku variantu. Vēl 4, vēl 3, 2. Ja aizmugurējo pēdu liekam balstā, varam palikt puspēdu tuvāk. Ja skatāmies, kreisā pēda izvērsta, labā skatās uz priekšu un pildīsim 3 stūri. Varam sevi vaļā. Ja noturam skatiens uz augšu, nofiksēta kustība un mazliet paņemsim dinamiku. Jāpa lejā un arī zelpu uz augšu stiepjamies. Šeit, jā, mēģinam tikt līdz grīdai, noteikti gurni mazliet iet atpakaļ. Jā, un uz augšu arī zelpa. Jāpa un izelpa. Ja mēģinam stiepties tieši uz augšu, nevis uz sāniem, arī zelpa. Un vēl pastiepjamies. Vēl 4. Arī zelpa 3, arī zelpa 2 un 1. Labi atbrīvojam labo roku, pārnesīsim svaru pa vidu, sakārtojam pēdas, ja mazliet pirksgali uz iekšu. Arī, ja nevaram noturēt taisnas kājas, turam mazliet saliektas, bet arī pajūtat kustību. Ja paprasat savam ķermenim, kā viņš jūtās labi, ja kreisā plauksta grīdā, ar labo roku pastiepjamies augšā. Noturam sev, mēģinam sekot līdzi, lai mugura ir paralēli grīdai. Varat arī izmantot kādu paaugstinājumu, ja netiekat līdz zemē. Un tie, kas var izpildīt kustību tālāk, ar kreiso plaukstu saķeram labo potīti, ja pavelkam sev vairāk ārā, un nu jau labo roku mazliet atpakaļ.
priekšam. 4, 3, 2, un lēnām atbrīvojamies pa vidu, un tāpat ar otru. Labā plauksta grīdā, ar kreiso pastiepjamies uz augšu. Noturam sevi. 4, 3 elpojam. Un tie, kas var, mēģinām izpildīt jau mazliet dziļāku kustību. Kreiso roku palaižam, cik varam aiz plecu līnijas. Vēl noturam 3, 2, un lēnām nākam atpakaļ. Tad pārnesīsim svaru uz otru pusi. Jā, kājas jau ir palikušas izklupienā. Celi liekam grīdā, vai pirksgals paliek grīdā, vai atbrīvots, ja? Kā vēlaties. Un arī apceļam rokas augšā. Iekārtojamies kājās, atbrīvojam plecus, savācam vēderu un noturam sevi. Jā, pievēršam uzmanību iz elpām. Tik līdz jūtam, ja, ka izelpas paliek īsākas elpu mēs sākam nekontrolēt, tad vai nu panākam ārā no pozīcijas, ja varat arī atbrīvot rokas. Otram 4, vēl 3, 2, un atbrīvojam rokas. Apsēžamies uz aizmugurējā papēža, iekārtojieties, un pēc tam arī rokas. Atbrīvojam uz priekšu, cik ķermenis ļauj. Labāk kājas stiepjās. Pirksgals. Ja turat kustību tik ilgi, cik pie aizmugurējā pēda jums ļauj. Ja atbrīvojamies arī pēc iespējas tuvāk taisnai kājai. Ja, un lēnām pārnesīsim svaru. Iekārtojamies atpakaļ. Un arī jāapceļam rokas augšā, izapļojam plecus. Mēģinam delnu salikt kopā, lāpstiņas savirzam kopā, krūškurvs iestiepjās, kājas visu laiku paliek izklupienā. Un noturam sevi. Varam skats pavērst uz augšu. Arī sekojam līdz, lai priekšējais celis, ja nekrīt uz iekšu. Mēģinam noturēt kustību stabilu, taisnu. Vēl 4, vēl 3, 2. Lēnām atbrīvojam rokas. Un tagad taisnosim abas kājas. Mazliet dinamika. Arī jāpa lejā, arī zāpa augšā. Priekšējais pirksgals skatās griestos. Un arī zāpa aizmugurējais papēdis stumjās grīdā. Jāpa lejā un izelpa. Jāpa un izelpa. Vēl 2. Izelpa. Vēl 1. Un paliekam augšā. Priekšējo pēdu atbrīvojam grīdā. Cik varam sevi palaižam uz leju. Izjūtam kustību. Domājam par tām ķermeņa daļām, kurās jūtam lielāko sasprindzinājumu. Mēģinam arī tās atbrīvot. Tāds joga, tāds konstants darbs ar sevi, ar savu elpu, par savām sajūtām. Un arī plānām atceļam sevi, aizmugurējo pēdu liekam grīdā, paliekam mazliet tuvāk un izpildīsim 3 tur labā plauksts nāk iekšpusē un atveram kreiso sānu vaļā. Un noturam sevi. Ja, un mazliet dinamikas. Arī zelpa uz augšu, jāplējā un izelpa uz augšu. Un izelpa. Ja šeit ļoti labi nostrādā arī vēdera muskultūra, sāni. Vēl 3, vēl 2 un 1. Ļoti labi lēnām atbrīvojam roku grīdā, pārnesam svaru pa vidu. Jā, varam mazliet izbaudīt vēlreiz šo kustību pa vidu.
Rokas varat atstāt priekšā, varat palikt tālāk no sevis, varam likt aiz sevis, aiz kājām, plaukstas pret grīdu. Atrodam savu veidu, kā jūtam vislabāko stiepšanos. Un nedaudz paturam. Varat arī pārkārtoties uz alkoņiem. Ja pavisam neilgi. 4, vēl 3, vēl 2, un pārnesam svara iepriekšējā pozīcijā un pildam suns ar nolaistu galvu. Iekārtojamies, pamīņājamies. Abus ceļus varam saliekt grūšu, kurus krīt uz leju, un tad abas kājas mēģināt iztaisnot. Kreisā pēda balstā, labo kāju celsim augšā, pildīsim dinamisku kustību. Ielpa augšā, ar izelpu pievelkam pie ārējās rokas, ar izelpu sarutējam zem sevis, ielpa un ceļam augšā. Ar izelpu zem, tā kā pie rokas, zem sevis un ceļam atpakaļ. Vēlreiz pie ārējās rokas sarutējam, ja pavadam šīs mazās kustības ar izelpu. Šeit ir izelpa, izelpa, izelpa un ielpa. Ja nostrādājam ar korseti izelpa, izelpa, izelpa. Vēl 2 reizes. Izelpa, izelpa. Un vēl 1. Izelpa, izelpa, izelpa un ielpa. Atbrīvojam kāju grīdā un tāpat izpildīsim ar otru kāju. Ceļam kreiso augšā. Ielpa augšā, ar izelpu pie rokas, izelpu zem sevis, atveram vaļā un augšā ielpa. Izelpa, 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 augšā. Izelpa, izelpa. Vēl turpinam. Vēl 2 reizes. Cenšamies noturēt arī rokas stingras, placi virs plaukstu locītavām. Un atbrīvojam kāju, atbrīvojam ceļus grīdā un mazliet atpūšamies bērnu pozā. Nomierinam elpu. Rokām pastiepamies uz priekšu, astes kāls stiepjas atpakaļ. Jo mēs vēl turpināsim ar dinamisku vingrinājumu. Atjaunojās elpa, sirdsdarbība nomierinās. Un turpināsim atceļam sevi. Iekārtojamies plenkā, ja balsta pozīcijā uz rokām. Un izpildīsim, pieleksim, iztaisnosimies un izpildīsim kustību ar tricepsu. Ja nevaram, kā teikt, nopumpēties lejā, liekam ceļus grīdā, un palīdzam sev, turot sev uz ceļiem. Mēģināsim izpildīt kādas 6 reizes. Aiziet. Pielecam, izlecam un lejā. Pielecam, izlecam. Ja vajag ceļus, liekat ceļus grīdā. Pielecam, izlecam un lejā. Pielecam, izlecam un lejā. Vēl 2 reizes. Pielecam, atpakaļ. Lejā, pēdējā reize un atpakaļ. Varam pārnest sevi bērnu pozā, rokas. Varat atbrīvot gar augumu, varat uzlikt uz muguras. Lai labāk atbrīvojas pleci. Varat atstāt arī klasiski priekšā. Burtiski pāris dziļas elpas, tā lai jūs varat pāriet uz nākošajām kustībām. Tik līdz jūs jūtat, kad elpa ir nomierinājusies, pārkārtojamies guļas pozīcijā uz vēderiem.
Tātad izapļojam rokas, liekam aiz muguras un arī ceļam ķermeņa augšdaļu augšā. Jā, un ar rokām stiepjamies pret papēžiem. Rokas nekrīt uz divana, bet stumjās atpakaļ. Tātad diālpas cenšamies pildīt ar vēderu, ar diafragmu. Un arī jūtam, kā vēders spiežās grīdā. Vēl 4, vēl 3, vēl 2 un lēnām atbrīvojamies. Varam rokas sakārtot zem pieres, ja mazliet pakustināt gurnus, ja lai muguras lēzdaļa atbrīvojās. Un otro reizi mēģināsim atcelt gan ķermeņa augšdaļu, gan arī kājas. Aiziet, noturam. Galva ir neitrāli. Acis noteikti varat aizvērt ciet, lai ieklausītos vairāk sevī, tās sajūtās. Vēl 4, vēl 3, vēl 2 un lēnām atbrīvojamies. Atkal rokas varam sakārtot zem pieres. Un izpildīsim vēl vienu vingrinājumu. Tagad ceļot tikai kājas augšā. Pieri atstājot uz rokām. Arī atceļam kājas, ar izelpu saliecam kājas ceļos. Arī iztaisnojam, ar izelpu atbrīvojam. Ieelpa, izelpa, ieelpa, izelpa. Un mēģinām atcelt augšstilbus. Ja? Virs grīdas. Ieelpa, izelpa, ieelpa. Izelpa, ieelpa. Vēl vismaz 3 reizes. Jā, ļoti labi nostrādā arī dibens. Jā, un vēl pēdējā reize. Un atbrīvojamies, jā, un pēc tam gan pārējām bērnu pozā, jo vairāk vingrinājumu bija tieši uz muguru. Jā, uz muguras lēzdaļu. Un atpūtinam muguru. Jūs varat kājas turēt vai nu kopā, vai ceļus mazliet izvērstus, kā jums šobrīd gribās. Un lēnām atceļam sevi. Un vēl pēdējie 2 vingrinājumi no manis. Tātad kreiso kāju iztaisnojam sākumā priekšā un iesēžamies. Tā, lai labā pēda ir uz iekšpusi, jā, saucamajā varonī. Otru kāju turam uz pēdas saliektu, rokas ir aiz muguras, plaukstas uz iekšu. Pirmais variants, ka jūs atstājat sevi šādi, ar izelpu stumjat gurnus augšā, jūs jūtat, kā jums stiepjās kājas priekšpuse, ja, izteikti. Mēģinat gurnus stumt precīzi taisni uz augšu, ja, lai izjustu pareizo stiepšanos. Ja nejūtat, ka stiepjās, jums ir jau labi pastiepts augšstilps, jūs varat pārkārtoties uz elkoņiem un pildīt tieši tādu paškustību. Ieelpā mēs esam atbrīvojušies un arī zelpu stumjam gurnus augšā. Šajā gadījumā jūs stiepšanos vairāk sajūtat arī tā kā augšstilbam lejā pie ceļa tuvāk. Ja, tā kā varat izpildīt abus variantus. Ja tas apņem tā kā no vairākām pusēm to stiepšanos, noturam. Ieelpā varam mazliet atbrīvot sevi. Un arī zelpu pastiepties. Noturam. Mierīgi šo kustību varat ilgāk papildīt ar vairākiem piegājieniem, arī zelpu. Jā, pēc kādām sporta nodarbībām, ka jūtam, ka augšstilbi ir sadzinušies. Ļoti labi. Un atbrīvojamies, panākam augšā uz rokām. Kreiso kāju noliekam lejā, labo paliekam mazliet prom no sevīm un ar ķermeni aizējam prom. Uz aizmuguri, cik varam aiz sevis, ja varam pieri atbrīvojam uz rokām un atpūšamies. Mēs savērpjam sevi. Izpildam, vismaz izturam kādas
3, 4 elpas. Un tad mierīgi sev atceļam. Nākam atpakaļ pa vidu un izpildīsim ar otru kāju. Šoreiz kreisā pēda ir iekšpusē, ja pirksgals uz iekšu un labo saliecam. Rokas sākumā uz plaukstām, plauks uz iekšu pavērsts. Un arī zelpu ceļot gurnus augšā. Mēģinām pastiept kreiso augšstilbu. Un kā es minēju, ja šajā brīdī nejūtat, ka stiepjās augšstilbs, tad uzreiz jūs varat pāriet arī uz elpoņiem un izpildīt tieši to pašu kustību jāpa un arī zelpas augšā. Jāpa, mazliet atbrīvot un arī zelpa. Un vēlreiz izpildīt kopā jāpa un arī zelpa uz augšu. Atbrīvosimies, panākam atpakaļ uz rokām. Labā kāja iet grīdā, kreiso mazliet prom no sevis un savērpamies. Cik varam ar rokām aizējam aiz savu ķermeni. Ja varam pieri atbrīvojumu uz rokām, jūs varat, protams, palikt arī šādi. Bet, vai jūs sajūtat, ka ķermenis tiešām kādā brīdī atbrīvojās, vai nav tā, ka visu laiku ir saspringzinājums. 4, 3, 2. Un lēnām nākam augšā. Jā, un varam pārkārtoties ērtajā pozā. Un tā. Tā kā tagad mēs izstaipījām kājas, pavingrojām mazliet arī ar korseti, nedaudz ar muguru. Un es domāju, ka tuvākās nodarbības mēs tieši pastrādāsim uz šīm ķermeņa daļām, jo tās ir aktuālas ļoti daudziem, manuprāt, vairumam. Jā, tā kā atliek tikai darboties un tiekamies nākošo reizi. Paldies jums!